Pasaku Suns par vilka kurpnieku lasa Bruno Aščuks. Reiz vienās mājās bijis vecs suns. Tas bijis jau savu mūžu izkalpojis saimniekam un nekur vairs nederējis. Vienu dienu saimnieks noteicis. Kur lai tādu vecu maitu liek, jādzen tikai mežā, un padzinis šo no mājām. Suns nabadziņš gājas arī. Ko lai citu dara, kad dod ar koku pa muguru? Tas aiziet mežmalā, noguļas saulītē un domā, ko lai tagad iesāk. Ieraugi turpat vienu kaulu un sāk graust to. Te vilks klāt un prasa, ko šis te darot? Suns atsaka, ka taisot kurpes. Esot kājas stīvas, nagi tādi aplupuši un bez kurpēm vairs nevarot dēties. Nu vilks sāk gudrot, ka viņam taču arī nagi pavisam paputējuši. Viņdien uzgājas uz ledus un tikko nepagāzies. Prasīs sunim, vai viņš šim arī nevarot kurpes pataisīt? Jā, varot arī. Suns atbildēja, tikai taču šim vajagot atstiet labi dūšīgu jēru. Tas nekas vilks atsaka un aiziet, rītā būšot jērs klāt. No rīta arī vilks atnesis lielu aunu un prasīs, kad kurpes būšot gatavas. Suns atbildējis, lai nākot pēc trim dienām, tad būšot gatavas. Labi, vilks nogaidīs trīs dienas un nāk pēc kurpēm. Bet ko nu suns? Tas pa to laiku aunu apēdz, bet no kurpēm vēl nejaudas. Atnāk vilks un suns saka. Vai draugs tāda nekur nederēja, uz liesti stiepjot saputēja, ko tu būtu iesācis ar tādām kurpēm? Vilks nu nolaizās vienu, viņam taču arī labi būtu smiķējis dušīga auna gaļa. Bet ko nu darīsi? Kas paspēlēts, tas pazaudēts. Suns nu saka, ka šis kurps varot gan iztaisīt atkal pēc trijām dienām, bet tad lai labāk pagādājot kādu treknāku teļu. Tam esot tā kā drusku stiprāk āda nekā aunam. Vilkam kurpes arī gribējās kā neprātā, un tas otrā dienā atkal pie suņa klāt, ar īsti treknu un dūšīgu teļu. Nu suns nosaka atkal, lai pēc trijām dienām vilks nāk kurpēm pakaļ, tad būšot gatavas. Trešā dienā suns visu teļu apēdz, bet no kurpēm atkal nekā. Atnāk vilks, un uz suns lūdzas tāpat kā pirmajā reizē. Āda saputējusi gabalu gabalos, uz liesti stiepjot. Kā lai tur kurpes iztaisa? Un tādām kurpēm, kādas šim vajagot, no teļa ādas arī nekas nevarot iznākt. Tur vajagot labi dūšīga kumeļa. Vilks sola pagādāt arī kumeļu, bet tad un gan tā, kā kurpes būtu. Jā, suns apgalvo, ķepa pie pieresas izdams, ka no kumeļa ādas kurpes būšot uz patenti. Nu vilks aiziet atkal un otrā dienā atstiep īsti brangu kumeļu. Jau apkalts arī. Suns nu nosaka, ka trešajā dienā kurpes būs gatavas. Un tā vilks atkal aiziet. Pēc trijām dienām vilks jau iti nagri klāt un prasa sunim kurpes rokā. Suns atkal visu kumeļu apēdis, nagi vien palikuši. Nabadziņš tīri sabijies vilku tik agri pie sevis ieraudzīdams un pavisam apjucis. Te uz vienu reizi tas paskatās uz kumeļu nagiem un tam padoms uzreiz rokā. Tās taču pirmā numura kurpes. Devis vilkam, lai mauc tik kājās, arī paslidināties ar tām varēšot. Vilks nu priecīgs kā neprātā un sper arī kurpes kājās. Uzsper kājās un tūlīt ies uz ledus slidzināties. Bet kur tad tu puisa šitādām kurpēm uz ledu laidīsies? Kā kāpi pirmo soli uz ledus? Tā tūliņ izpašas kājas katru uz savu pusi un vilks netiek vairs no vietas. Nu lūdzis suni, lai tas nākot palīgā, tik no ledus zemē. Suns pieskrējis, paķērsēs čupras un rāvis erceniski pa ledu pāri. Lai tikai šis labi izslidinās. Bet turpat gadījušies meža braucēji, tie noskatījušies, kā suns vazā vilku pa ledu, un nodomājuši, ka vecais suns grib vilku nokost, bet nevar aiz liela vecuma. Malkā braucēji nusteigušies sunim palīgā un novietējuši vilkam ribas īsti pa krietnam. No tā laika saimnieks ņēmis suni atkal atpakaļ pie sevis un turējis līdz pašam vecumam.